Re, viss ēters ir te! Kukulis vairāk nekā 2 miljoni eiro vērtībā par to, lai tiktu pie Rīgas ēku apsaimniekošanas, piedāvās Rīgas domas deputātam Mārtiņam Kosovičam. Deputāts par to ziņojas korupcijas novēršanas apkrošanas birojam, kas guvis pietiekams pierādījums, lai rosinātu prokuratūrai sākt kriminālvajāšanu pret kukuļu piedāvātāju. Tas ir kādas nenosauktas akciju sabiedrības vadītājs. Un plašāk Māra Klūgas sižetā. Jā, man tika piedāvāts kukulis. Rīgas domas deputāts Mārtiņš Kosovičs ir domas lielākās frakcijas par progresīvie vadītājs. Viņa prāt, tas bijis iemesls, kāpēc kukulis piedāvāts tieši viņam. Detaļās stāstīt par lietu Kosovičs atsaka. Man ir svarīgi, lai šī lieta tik tiešām izbeigtos rezultātu un iespējamie vainīgie saņemtu tiešām taisnīgu sodu. Un tāpēc es ļoti atvainojos arī tiesības sargājušās iestādes man lūdza vairāk par šo lietu nekomentēt. Kukuļdevējs vēlējies panākt, lai tā kompānija kļūtu par Rīgas ēku apsaimniekotāju. Par kādiem tieši īpašumiem ir runa, knap neatklāja, tāpat netiek pateikts, kādu uzņēmumu kukuļdevējs pārstāvējis. Birojs Latvijas televīzijai pastāstīja, ka sarunas par kukuli notikušas šogad no marta līdz augustam. Tas, ka piedāvātājs vadīs akciju sabiedrību nevis SIA, liecina, ka runa varētu būt par uzņēmumu Rīgas namu apsaimniekotājs vadītāju Igoru Trupko. Viņš martā publiski piedāvāja Rīgas domai pārņemt daļu Rīgas namu pārvaldnieku apsaimniekoto ēku kā eksperimentu. Kukuļu piedāvāšanu Trupko noliec. Bet ar knābi jums nav par šo bijusi saruna, ko jūs esat ar Kosovičs kungu runājis? Sapratiet, es konsultēju vairākus personas un par šo tēmu, ja es būtu ar kādu kaut ko runāju, man arī nedrīkst kaut kādu papildus informāciju sniegt. Birojs norāda, ka lieta pirms 2 dienām nosūtīta uz prokuratūru krimināla vajāšanas uzsākšanai pret vienu fizisku personu. Izmeklēšana notikusi raiti tāpēc, ka deputāts sadarbojies. Ļoti veiksmīņu un noreģēju uz izteikto piedāvājumu un arī informēju tiesību sargājušās iestādes. Līdz ar to birojs noreģēju šo informāciju, spēju iegūt šos pierādījumus. Gandarījumu par Kosoviča rīcību pauda Rīgas mērs Mārtiņš Staķis. Viņš arī teica, par Rīgas namu pārvaldnieka privatizāciju, kas apsaimniekošanu nodotu privātām kompānijām, nevarot būt nerunas. Māris Klūgi, Ivo Žipickas, Latvijas televīzija.